Так, дайте мы все отверстие прогонить. Молодо. Сколаем, сколаем, тренером праздничным. Так вот. Там это заглавное слово, заглавное слово, там тренеру праздничным с молодым. И за что-то пункту. Mums mācību gadā ir jāpasniedz prēmijas skolēniem, skolotājiem un arī treneriem. Tātad ir viens priekšlikums, ir ienācis no Škeltavas pamatskolas, kur arī šodien tikai ienācis. Šodien, jā, tikai ienācis. Kur ir saraksts, kuri skolēni piedalījās kādās olimpiādās, konkursos un arī skolotāji. Bet es pateikšu pie šī iesnieguma skolas direktora nav iesniegti attiecīgi dokumenti, ko pieprasa mūsu nolikums pēc 7. punkta. Diplomu kopijas un iesniegumu, ja? Tā, ka, diemžēl, tas nav darbiņš izdarīts līdz galam. To vajadzēs papildināt. Es domāju, šo jautājumu mēs sagatavosim izskatīt šanai uz sēdi. Mans tāds ir priekšlikums. Sēdes laikā uz sēdi pieaicināt pedagogus, skolēnus un arī vecākus, kur arī pasniegt apbalvojumus skolēniem. Kas? Šeit domē, zālē. Jā, šeit domē, jā. Un tas būs izpildīts mūsu nolikuma uzdevums, jā. Varbūt arī mēs varam rīkot atsevišķu pasākumu, domāju tikai pieņemt to lēmumu par atbalvošanu un rīkot atsevišķu kultūras pasākumu. Tādi var būt divi priekšlikumi – sēdes laikā apbalvot vai atsevišķu pasākumu. Atsevišķu pasākumu. Atsevišķu pasākumu. Bet tas pasākums skolē beidzās kad? 31. maijā. Jā. Un tad atsevišķi pasākums viņš var būt agrāk. Kalēnums pieņemts, iešķirts, var arī protiņ. Nu, Škeltavas skola tikai. Nu, visas. Visas. Mēs norunāsim, katram jau jāizsniec, ko jāizsniec un tā tālāk. Lai vienkārši mums šodien jāizrunā tas jautājums, kā mēs to visu pasākumu organizēsim. Vai sēdes laikā, vai ārpus. Viņš prasa kādu laicinu, teiksim, pa stundu paspēt nevar. Jā, tik daudz skolu, katru apbalvot, katram nominācijā. Jā, tā ir prasa laiku. Es domāju, pusotru stundu aizies viņš. Tas pasākums. Bez īpašanā, uztepšanā. Nekad nav bijis tā, ka oficiāli šo tā apbalvot. Skolās. Jā, jā, skolās. Parkstās. Tu nesi par šeit. Varbūt arī varētu. Jā, mēs nevaram atsevišķi runāt tomēr, kad pabeigš. Kad jūs pabeigš, ja tas paņem, tu gribēši atsevišķi parunāt. Nu, labi, labi, jā. Nē, man domāju, tas ir tas novada pasākums, kad visi labāki sabrauc vienu vietu. Agrāk kā jūs bija atsevišķi? Skolā. Bet es domāju, varbūt nolādā organizēt to visu pasākumu vienu tādu. Jūs gribat kaut ko teikt? Jā, nu pirmkārt, lai es laikam ne jūs domāju, tas izskanā no www.aglona.net, jā, kā priekšlikums jau mēnesi atpakaļ. Bet man ir jautājums, vai skolēni saņems, nu nelasa, paldies Dievam, veselības vairāk. Kāreizam šis priekšlikums ir nācis no mājaslapas www.aglona.net apmeklētāja zem segvārda Kārlis, kurš šo priekšlikumu izteica 23. aprīlī. Atstāstīja, kā viņš tika apbalvots Rēzeknes novadā.
Ja Aglonas novada skolēni saņems šīs te jūsu šī gada apstiprinātās prēmijas, kas ir naudas, kā izteiksmē, mazākas nekā vidēji iepriekšējo gadus? To? Es neesmu pētījuši tādā griežumā. Tas ir nolēmts komitejās. Es jautāju tādā... Arī tās gradācijas tur dažādas, un tur es domāju, nosacījumi pamainījušies, tur tā nemaz nelabā būtu. Es jautāju tādā sakarā, ka sabiedrībai nav nevienas informācijas, nemājas lapā Aglona LV, kādas tad ir šīs te tas pielipkums, par ko jūs visi deputāti nobalsojāt? Nav tāda. Bet tas lēmums taču jau... Lēmums viņš ir, bet viņa nav neviena summa pieminēta, saprotiet? Iepriekš bija... Nu kā nav? Nu aizējiet apskatāties, kurā domes sēdē ir pielikumi pievienoti. Tas bija pielikumā. Lēmums bija rakstiski, ka jūs pieņēmāt. Summas netiek minētas. Un sabiedrībai, skolēnam, vecākam nav pieejama šī informācija. Kā ir citos novados? Nebija pielikumā, deputāti Girs. Nu, bija lemti visas summas. Jums bija uz rokām, a sabiedrība nezina tās summas. Jo pagājušā gada Igora Rešenka tas lēmums ir ar visiem cipariem un sabiedrībai pieejams. Šī gada ir tikai lēmums, bez neviena pielikuma un ne bez viena cipara. Mēs to jautājumu noskaidrosim. Ja nav, tad būs informēta sabiedrība. Labi. Tad var būt nolēmts un to jautājumu, kā mēs to virzīsim. Vai sēdē, vai arī atsevišķi pasākumi. Un iepriekšējos gados, kā es tagad saņēmu informāciju, tad bija atsevišķi skolās. Jā, tā prēmē. Tad trīs varianti. Kuru mēs varētu virzīt? Pagasta pasākums skolēna apbalvošana. Tas viss, jā. Savedīs skolas kopā. Skolas vecāki, visi kas ir to saistoši. Kā uzim skolas gribat? Nu, kas skola? Tad nu viens neredzēs to bērnu. Lai visi redz, kad tu bagādi. Es neiesam tur ņemties 500 eiro un salūkšējās. Pagāds, runāsim par vienu, labi, tad neesam. Tā jūs gribējāt pagādīt. Par atbalvošanu vairāk, jā? Vispirms nolaiksim, kur pasākumu mēs rīkosim, kādā veidā rīkosim. Tā lūdzu, jūs gribētu pateikt. Es domāju, ka labāk skola. Labāk skolā, jā. Jā, tur vecēki būs. To savā skolā. Savā skolā, jā. Bet šeit arī vecākus ielūcīja. I vecēki tur būs. Nu, atvest nav problēma, jā, vecēki. Nu, nav to tik daudz olimpiāžu uzvarētāji. Nu, nav tik daudz. Manas domas, es domāju, ka skolēnus, kuri uzvarējuši olimpēdēs, ir jāzina visam novadam. Un labāk, ka viss novads piedalītos pasākumā un redzētu, kādi skolēni ir novadā, un kuri piedalījās olimpēdēs, un kuri piedalījās... Kopēja bildi vienu sataistīt, lai redzēs, cik mums labi tas jau tomēr novada tās pasākumas. Nē, tas būtu skolā labāk? Nē, jautājums. Tikai es nezinu, cik būs daudz to mērķi, cik vecāk, cik skolā. Jā, jautājumi jau mēs atcīkināsim. Cik labi, tā jautājums. Jā, es skatos uz jums vietnieku un brīdos. Nu. Tādā sakarā, jūs esat vietnieks, jūs tagad sakat, ka novadam ir jāzina uzvarētāji. A kāpēc novads līdz šim nezin uzvarētājus? Jūs vadat sabiedrisko attiecību speciālistu veselā nodaļa. Par grāveriem, Škeltavu, es nezinu, par Priežmali, nezinu. Jums ir piedalās bērni šogad olimpiādē? Vinnēja pirmās, otrās, trešās vietas?
Vinnēja. Nu, zinās, tā jūs skaita rudenī mācību, kad tad beigās visi jākopoja. Un tad arī visi būs tik spazinīts. Jo arī mēs pat no izglītības pārvaldes tikai diplomus tagad saņēmām pirmdien, ja? Tāpēc, rezultātus uzzina olimpiādes nākamajā dienā. Es arī neesmu rezultāti ir, bet kopsavilkums visu olimpiāžu tieši tagad ir tikai pieejams. Un jūs līdz šodien dienai nezināt savā skolā, cik jūs? Mēs zinājām, kāpēc ne. Mēs savā skolā. Un, un palielīties negribējās caur mājas lapu, tā kā citā. Mēs tagad mācību gada beigās visu izdarīt. Nē, nu man nekā nav. Izbrīdzēt. Savā skolā viņus pildinām. Publicēti viņi bija. Nav vienreiz gadā, jā. Tad, kad jau bija visas olimpiādas piemirstas. Jā, tur salas es ļoti daudz, es tagad domāju pie sevis, jā. Jā, tur visādi citi pasākumi, konkursi, sports un kas tur vēl. Varbūt par garu tas sanāk pasākums, nu, gurdinoši viņš būs. Nu, bet tad var atdalīt mācību priekšmetu olimpiešu uzvarētājus, var atsvečki, viņi ir pelnījuši. Par to, lai viņi slavētu, cik vien var atvērties, jā. Ja gadījumu, tu bešies direktori, lai iedot tādu informāciju, ja sportistu atsiešķi, varbūt tur par garu sāk. Tātad varam paņemt kādu daļu, pēc tam, teiksim. Varbūt nemaz tik daudz. Jā, varbūt nav daudz, mēs varam paspēt to izdarīt. Kurā dienā tas bija? Jā, dienā jā. 30, jā, izlēt. Lai tur lai nesam, kā vidusskola, tur ir centralizēta eksāme, jāskatās, kā tur vai tas bērns arī, tur mācās, viņš arī piedalījās, tad viņam jātiek uz šo pasākumu, jā, tad teiksim, ne tad, kad eksāmenis. Es zinu, 19, tad, kurš tur ir, tur 20, piektā tur eksāmeni visu laiku nākot tādā. Konsultācija. Tur jautājums. Jautājums man ir viedoklis arī. Atkal kārtī jau reizi laba ideja tiek ņemta izkropļot. Jūs iedomājaties, ko nozīmē kaut kur 50 laureātus apsvekt, tas ir konvejers. No pieredzes teikšu, tāds pasākums būs tikai konvejera veidā. Nekādas tur ne vecāku pateicības. Citos novados notiek gradācija, kā arī Pušņakova kungs saka, ja, deputāts, ka tur ir tieši olimpiāžu dalībnieki, nevis varbūt skolas olimpiādas, bet valsts un novada un konkursi kaut kādi reģionālajos. Un tad tas pasākums tiešām ir svinīgs un pareizi arī tiesa grāverus, ja, ka skolā apsveic tos, kas ir skolas, jo tur arī citi dažādi konkursi notiek. Un tad tādam pasākumam tiešām ir kaut kāda vērtība, un tas vairs nav galička tikai tāpēc, ka kaut kur ir dzirdēts, ka kaut kur kaut ko tā dara. Bet cilvēks jūtas tiešām pagodināts, pelnījis, vecāks tāpat, pedagogs un arī deputāts. Spiežot roku, viņš jūt, kā viņš spiež. Jā.